Labdien! Sveiciens klātesošajiem! Paldies! Paldies par uzveicinājumu šeit būt! Jā, alternatīva plāns. Sākumā es gribētu reflektēt vēl uz iepriekšējiem runātājiem un arī šīs sekcijas nosaukumu. Arī mums ar Zigmundu bija diskusija e-pastos. Es teicu, nu, veiksmes stāsti, nu, tā kā forši, bet veiksme ir baigi attīstīt, nu, atkarīgi no ambīcijām. Nu, es sevi tā baigi nesauku par veiksmes stāstu vēl šo uzņēmumu, bet, nu, protams, kā stāsts, kā pieredze, protams, ir diezgan liela. Vēl gribēju atsaukties to, ka vienmēr prieks ir būt auditorijā, kur runā arī viesturs, jo viņš vienmēr ievieš tādu realistisku piesitienu tam visam pasakot, ka tas viss ir skaisti, mums viss kaut kas ir, bet ir viss kaut kādas realistiskas problēmas un knifi, kas ir jārisina. Un atsaucoties vēl uz vienu minēto par to, ka Izraēlā ir šis drošības pilvens akadēmiskiem personālam, lai, ja nesanāk karjeras startupā atgriezties atpakaļ zinātnē vai, teiksim, tātad universitātē, nav arī jāmeklē tik tālu. Manuprāt, arī Somijā ir šādi piemēri, tajā pašā Aalto universitātē esmu dzirdējis par šādu te programmu un drošības pilveniem. Jā, bet par to, kas tad ir alternatīva plāns? Pēc amata, starp citu, esmu arī sevi vairāk saukt tāpat kā Agnese par CEO šobrīd. Un alternatīva plāns ir, kā jau Zigmunds minēja, kosmētiski aktīvo izvēlēju ražotājs, izmantojot tā saucamo augu cilmašūnu tehnoloģiju. Un tad runājot par cilmašūnām, nereti tās pirmās asociācijas, daudziem ir, nu, iespējams šādas, mākslīgi audzēti orgāni, klonēšana, kaut kādas medicīniskas manipulācijas, genoma rediģēšana iespējams, bet nebūt nē. Šajā gadījumā tas izskatās diezgan, es teiktu, skaistāk. Tie ir audziņi, augšūnu kultūras, nereti arī krāsainas, paraugu ievākšana dabā. Tas gala rezultāts vai tas starp rezultāts biomas, ko jūs redzat attēlu apakšējā daļā, gan nav vairs tik glīts, bet visādi citādi diezgan skaisti. Izaicinājumi un kā tad mēs pie tā visu nonācām, tas viss saistīts faktiski, kā mums radās tā ideja, savā ziņā ir saistīts ar mūsu izglītību. Mēs ar dibinātāju Annu esam biologi, arī pētnieki Latvijas universitātē un faktiski jau kaut kādus vairākus gadus, un arī šobrīd bijām nodarbojušies ar dažādu bioloģisku aktīvo vielu drošības un efektivitātes testēšanu, tātad pētniecību, sniedzot dažādus līguma pētījumus dažādiem komersantiem. Un tā joprojām, un vienā brīdī mums radās ideja, nu, kāpēc nemēģināt, teiksim, savas, radīt pašiem savas izejvielas un definēt, teiksim, to vērtību un nu, būt ražotājiem. Un interesējoties par dažādām jaunajām tehnoloģijām, veidiem, kā tad šīs izejvielas tiek iegūtas, mēs nonācām pie šīs šūnu tehnoloģijas un kāpēc tas ir aktuāli. Aktuāli tādēļ, ka, protams, kosmētika un kosmētikas izejvielu pieprasījums ir nemitīgi augošs. Es domāju, par to nevienam šobrīd nav šaubu. Bet nereti ir ierobežot resursi. Nu, mēs zinām, kas noplicinās, samazinās kaut kādu dabīgo dzīvotņu areāli dažādiem augiem un tam līdzīgi. Un šis ir veids, kā mēs faktiski no ļoti neliela parauga, kas ir ievākta dabā, tostarp tas varbūt ir aizsargājums augs, iegūstot šo te atļauju no dabas aizsardzības pārvaldes, mēs varam ievākt nelielu paraugu un šo augu biomasu savairot, šo materiālu iegūt neierobežotā daudzumā. Tā ir, protams, šī efektivitāte, ko mēs pierādām caur dažādiem testiem, pasniedzot, pierādot šīs te izvēles vērtību. Un tā ir sastāv kvalitātes atbilstība, nemainība, jo šādos te definētos apstākļos, kultivējot šo biomasu, mēs to varam labāk standartizēt, mūs neietekmē kaut kādi sezonāli riski, ārējie piesārņojumi un tam līdzīgi. Un tātad risinājums šūnu lauksaimniecība, kā mēs neredz sevi saucam par šūnu fermeriem, jeb cellular farmers angliski, tas tad ir tas, kā mēs to darām. Šī tehnoloģija ir atzīta par vienu no zaļajām tehnoloģijām, dēļ tā, ka netiek izmantot šie zemes resursi, tiek audzēšanā kaut kādu konkrētu biomasu daudzumu, jeb aktīvo vielu daudzumu iegūšanai, tiek patērēt daudz mazāk arī ūdens resursi, attiecīgi arī energoresursi, ja mēs salīdzinām ar tradicionālo augu audzēšanu. Protams, šeit nav šie te fosīlie, kurināmie minerālās pesticīdi, viss šis netiek lietots, nu, protams, tur ir kaut kādas citi vienreizējie materiāli un tam līdzīgi, bet ja mēs skatītos un gradētu uz tādu ķīmiskā
savienojumu komponenšu iznākumiem, tad tas ir daudz efektīvāk bieži vien nekā kaut ko kultivēt tradicionāli uz lauka. Kā tas izskatās schematiski, tātad mums ir šis audziņš, teiksim, dabā, no kura, ja tas aizsargājums laukus, mēs paņemam nelielu paraugu daļu, tur pat ir definēts ne vairāk kā 30% no augu virsmas vasas daļām, kā mēs to drīkstam darīt, vai arī, teiksim, mums ir sēklas, mēs izdziedzējam tās, jau iegūstam sterilu audziņu laboratorijā, tas nav tik svarīgi, bet tātad mums ir kaut kāds augu daļas, kuras mēs arī sterilizējam, apstrādājam, tad uz cietās barotnes, ja virsmas kultivācijas rezultātē iegūstam tad primāro kultūru, ko sauc par kalus kultūru, tālāk jau to introducējam šķidrajā kultūrā, jeb suspensīvu kultūrā, un šī te šķidrā jau augu šūnu kultūra, biomasa ir tā, kas ir relatīvi jau neierobežojuma pavairojuma, protams, tas galīgi nav tik vienkārši, un tur ir ļoti daudz aspekti un nianses, bet faktiski šādā veidā to biomasu var kultivēt pat tonnās. Un tāpat tā saaudzētā biomasa, atkal pēc dažādas pēcapstrādes procesiem, mēs viņu ekstraģējam ar kosmētikā atļautiem šķīdinātājiem, kur arī ir zināms know-how, protams, pielietots, jo, lai iegūtu maksimāli labāko rezultātu, maksimāli vēlamo un maksimālo, teiksim, šo te vērtīgo ķīmisko savienojumu iznākumus mēs ekstraģējam, un tas produkts, tad, ko mēs tirgojam, ir faktiski šīs te mākslīgi audzētās šūnu biomasas ekstrakts. Tas ir tā ir tā mūsu izejviela, ko mēs pārdodam kosmētikas ražotājiem un kas nereti tiek lietot, tur, teiksim, no 0,5% līdz 53% gala kosmētikas produktos. Tas skaistums šajā tehnoloģijā ir tas, ka mēs šādi te audzējot, kā es minēju, to varam darīt standartizēti. Mums nav šie sezonālie riski, mums sezonas var būt, teiksim, pat līdz 20 gadā vai vairāk atkarīgs kāda kultūra. Ar dažādiem fizikāliem faktoriem mēs šīs te labās īpašības, jeb ķīmiskos iznākumus vēl varam pastiprināt, gan manipulējot ar gaismas viļņa garumu, kas teiksim, spīdu šīm kultūrām. Gan ar dažādiem vides apstākļiem, tātad barotņu sastāviem, pH, temperatūru un, protams, arī dažādiem augušiem te fitohormoniem. Mēs spējam šīs te vēlmo ķīmisko savienojumu iznākumus uzģenerēt daudz lielākā apjomā, kā tas vispār, teiksim, dabā dabīgi vāktā, pat ja tas ir iespējams dabīgi ievāktā biomasā, kāds būtu pieejams. Neatņemama un ļoti būtiska sastāvdaļa, lai definētu šīs izejvielas, ir testēšana, ko mēs darām sadarbībā ar dažādām Latvijā aizsošajām zinātniskajām institūcijām, un ne tikai Latvijā, gan Organizācijas sintēzes institūtu, gan Latvijas universitāti, gan Vides risinājumu institūtu. Tātad es nereti pat saku, ka mēs pārdodam šķidrumu, šo izejvielu, kopā ar datiem, vai mēs faktiski pārdodam datus kopā ar šķidrumu, jo patiesībā bez šiem datiem mūsdienās neviens kosmētikas ražotājs vairs nemeklē tīri izejvielu pēc nosaukuma, bet uzreiz skatās jau, kādi ir šie te definētie radītāji, kas ir kleimotie, pierādītā iedarbība, funkcionalitāte, un šādā veidā vairāk vai mazāk izvēlās izejvielas. Tā kā tā testēšana un pierādītā funkcionalitāte ir ļoti, ļoti nozīmīga mūsu biznesa sastāvdaļa. Šobrīd mums ir definēti faktiski 4 produkti, iespējams arī dažādas variācijas šajos šķīdinātājos, bet vairāk vai mazāk tie šobrīd 4 produkti, kuriem arī dažādi kosmētikas nozarē definēt dažādi šie te claims jeb iedarbības, kā jūs redzat, gan antiaknes produkts, kas ir viens no veiksmīgākajiem, un tur arī veiksmīgi dermatoloģiskie testi ir bijuši, gan, teiksim, anti-aging, pretiekaisuma, antioksidīvi produkti un tā joprojām. Šīs ir tās īpašības, ko tiešām kosmētikas ražotājs meklē, arī pārbauda, salīdzinot, skatoties šos te mūsu pierādījumus, izvērtē un balstoties uz šo. Protams, tur nāk arī klāt kaut kāda daļa no stāsta, kā mēs tās iegūstam, kāda ir šī te kompozīcija, kādas atbilst viņu stāstam, bet pamatā ir šie, kā es minēju, dati ar pierādīto funkcionalitāti. Ja mēs tā vēl skatāmies tiem produktiem, tad, protams, viņi ir sadarīgi ar EcoCert certifikātu, tie, kas ir šajā te kosmētikas nozarē vai saistīti ar to zina, kas ir EcoCert, kas pierāda faktiski kvalitāti un bioloģisko izcelsmi. Mums ir šī iespēja izmantot retus aizsargājumus augus, jau man es minēju tā zinātniski pierādītā drošība un funkcionalitāte,
dermatoloģiski testēt, lietojam vegāniem un tā tālāk, nesatur atsevišķu konservantus, krāsvielas, nav ģenētiski modificēti. Un tā joprojām es tepat neuzskaitīšu tās visas īpašības, bet ideju, es domāju, jūs sapratāt. Un pat par to mūsu ceļu, tas ir tāds tipiskais, nu, viens no slaidiem kaut kādās, nu, pitch prezentācijās vai, nu, sauksim, kā nu kurreiz, kāds ir formāts, kas kaut kur ir jārāda, tad Viesturs arī minēja to stāstu, ja tas ir, ja pirmais investors ir Amerika, tad uzņēmums visdrīzākais ir Amerikā. Mēs tādā ziņā esam salauzuši šo uzskatu vai faktu. Mums kādreiz pirmā investīcija ir tieši no Amerikas, no Amerikā bāzētā viena no lielākajiem riskkapitāla fondiem, tieši agrīnajām idejām caur specifisku biotehnoloģiskām izstrādnēm dibinātu akcelerātoru, biznesa akcelerātoru, tajā laikā tas saucās Rebel Bio, šobrīd, man liekas, tas viss iet zem Indie Bio, bet tas stāsts ir pat vēl paradoksālāks, jo šis te Amerikas investori pretēji, varbūt kā mums vairāk Eiropā ir izplatīts, viņi mums iedeva to pirmo investīciju faktiski balstīt tikai uz pieteikumu un uz ideju. Mums nebija, nu, nekā, ne prototipa, nu, mums bija tikai ideja. Un core komanda pāris cilvēki, kuriem mums bija video intervijas un tamlīdzīgi, un faktiski pēc diviem mēnešiem mums bija, nu, brauciet uz 4 mēnešu akceleratoru. Tā kā tas sākās diezgan traki, tad jūs tālāk redzat, nu, visam tipiski arī mēģinājuši izmantot visas pieejamās instrumentus finanšu grantu veidā, gan arī caur lijāšos te voucherus, lai kaut kādā veidā šo naudu multiplicēt un izdarīt maksimāli daudz ar šiem nelielajiem resursiem. Pagājušajā gadā piesaistījām ap šo laiku, vai nedaudz vēlāk, no mūsu uzskatā, nu, tur seed investīciju, tie apjomi, kā kuram atšķirās, tur arī iepriekš rādītajās diagrammās, mūsu gadījumā tas bija 500 000. Un šobrīd turpinām savas pilotu ražotnes apgreidošanu, mērogojam savus produktus, aktīvi tirgojam, mēģinam tirgot jau plašākā mērogā gan Eiropā, gan visā pasaulē. Un, protams, mūsu mērķis ir tur, teiksim, 80 produktu portfelis līdz 25. Gadam. Un esam arī diezgan daudz iesaistījušies dažādos šajos zinātnes pētnieciskajos projektos. Tostarp esam konsorcija dalībnieks vienā Horizon projektā ar 17 partneriem no 11 dažādām valstīm. Te projekta numurs, akronīms IncoCells. Faktiski lielākais, nozīmīgākais projekts, kas tieši šobrīd strādā ar inovatīvām izejvielām priekš kosmētiku no dažādiem augu materiāliem. Mums arī veiksmīgi likumsakarīgi gadījumā mēs šo te vadošā partneri VTT bijām jau pie pašas dibināšanas jau apciemojuši un aizbraukuši ciemos, jo viņi ir viens no institūtiem, kas izsenis jau strādā ar šo tehnoloģiju. Un tad, nu, likumsakarīgi mums paveicās, ka mūs uzaicināja šajā te konsorcijā, un šis projekts jau faktiski mums iet tūlīt uz 2 gadi, 4 gadu projekts. Ļoti, ļoti vērtīgs, interesants, gan no pētniecības viedokļa, kā definēt šādas izejvielas, kā standartizēt, visbeidzot arī runājot par šiem regulatāriem jautājumiem un kādam vajadzētu būt kaut kādiem standartiem, kā šādas te izejvielas radīt, kam viņām būtu jāatbilst. Neliela kolāža no mūsu pilotu ražotnes, kas ir arī samērā interesanti. Mēs jau atgriežoties no akcelerātora uzreiz sākām īrēt tajā sākumā vēl kaut kādu nelielu brīdi atsevišķu telpas no Latvijas universitātes, un pēc pusgada pat uzreiz pārgājām uz savām telpām, atradām iespēju noīrēt jau telpas pilnīgi ārpus neatkarīgi un sākām veidot savu laboratoriju, savu pilotu ražotni, lai būtu neatkarīgi, lai teiksim, nu, varētu šo visu attīstīt paši priekš sevis savā redzējumā, pielāgojot telpas, pa naktīm paši būvējām starpsienas, kolēģi rasēja un tam līdzīgi. Arī es esmu ierakstījis tādas nelielas atziņas, arī tīri subjektīvas, vairāk vai mazāk jau kaut kādā līmenī viņas ir tikušas minētas no iepriekšējiem runātājiem. Gribētu atsaukties to, ka Latvijā, piemēram, nu, zinātne ir labā līmenī tādā kontekstā, ja mums vajag šo zinātnesko potenciāli, lai, nu, līdzdarbotos kaut kādas problēmas risināšanā, nu,
es teiktu, ka mums Latvijā ļoti labas zinātniskās institūcijas, pie kurām vērsties un atrast šos te risinājumus. Pa pirmsētas investīcijām un šo te prīsīdu un šo agrīno naudu, manuprāt, ļoti plaši pieejama arī šeit Latvijā. Nu, tie, kas saka, ka nav, nu, paskatieties labāk. Atbalsta instrumenti, jā, ir mums, protams, caur LIA, caur viskaut kurieni, jārēķinās ir ar birokrātiju, samērā lielu. Vienmēr esmu bijis liels birokrātijas pretinieks, mēģinājis arī viskaut ko ieteikt. Es ceru, ka tas tiks ņems vērā un šie instrumenti kļūs elastīgāki un nu, teiksim, vieglāk izmantojami tieši arī no uzņēmēja puses, bet pat neskatoties, nedrīkst arī aizmirst sakārtot šo, teiksim, instrumentu birokrātiju, padarīt viņu tikai uzņēmējiem labvēlīgi un neiebraukt otrā bedrē, ka izpildītājiem, kas bieži vien ir, teiksim, zinātniskā institūcija universitāte, ka tur tas birokrātiskais sloks tiek pārmests pēc tam uz izpildītāju. Tas arī ir absurdi. No izpildītājs ir izpildītājs, tur jābūt arī ir, nu, lai neatsišķi šo vēlmi izpildīt šos te projektus. Par vēlāko stadiju investoriem arī esmu kādreiz minējis, tur ir bijis stāsts par tas akcelerators Īrijā, kurš faktiski bija bāzēts Īrijā, bet bija, nu, tātad riska kapitāls bija šis Amerikas SOSV. Mēs viņus dabūjām arī Latvijā, tur Deep Tech Atelier uzstājās un tā tālāk. Un mēs vienā brīdī sakam, bet mums arī ir skaista infrastruktūra, universitātes, iekārtas. Nu, vajadzētu šeit kaut kādu šādu starptautiskus akceleratoru biotehnoloģiskajām idejām un tā tālāk rīkot. Tu gan jau sarunāsim tur, ka varēs, jo tā unikalitāte tur bija tā, ka visu šos te mēnešus bija pieejama University College Cork laboratorijas. Mēs izstrādājam reāli pirmos prototipus vispār Īrijā, jo paralēli varēja darboties šajās laboratorijās. Un tur bija tas stāsts, ka, nu, jā, skaisti, bet, nu, tas nenotiks, jo faktiski tā nauda nav šeit. Tie visi investori, nu, mums arī demo diena vispār bija Londonā, nevis Īrijā. TRL 4, TRL 7 nāves ieleja, par to arī daudz runā, vienmēr pieskarās, ka šeit ir tās stadijas, kas visgrūtāk ir dabūt naudu. Tam, nu, nefilozofēšu īpaši par to vairāk. Es parasti arī izceļu, ka apgrūtinošs faktors ir, ka mums šajā te biotehnoloģijas nozarē nav lielās industrijas, nu tad lielie industrijas spēlētāji mums ļoti maz, vai praktiski viņi šeit nav uz vietas. Un tas viss ļoti labi korelē arī ar to, kā attīstās vispār tā visa vide arī jaunuzņēmu tam visam apkārt. To nevar noliekt, tas ir vienkārši fakts. Paskatāmies Lietuvā un uz biotehnoloģiska tipa uzņēmumiem, tur būtu pavisam cits stāsts. Augstu kvalificēt darbinieku trūkums. Jā, nereti mums šie te darbinieki ir pašiem jāizaudzina. Nu, īpaši ja nozara gana specifiska, tad, nu, bet tas arī nav pārsteigums, ka ar universitātes zināšanām un tomlīdzīgi vien nepietiek. Bet labā ziņa ir no tāda biotehnoloģiskā aspekta raugoties, ka šis viennozīmīgi, manuprāt, ir biotehnoloģijas laikmets. Un, nu, kaut kur arī esmu saklausījis tādu frāzi, ka, nu, biotehnoloģiska biotehnoloģija šobrīd ir tajā posmā, kā, teiksim, internets un IT pirms 25 gadiem. Nu, tad šis ir visīstākais izaugsmes brīdis tieši biotehnoloģijām, biotehnoloģijas tipu produktiem. Un, jā, paldies! Tas no manis. Un, protams, spēks ir komandā. Un te man ir joks par to, ka founderi ir vienīgie, nu, tādi primārie founderi bez brillēm, jo, nu, brilles jau ir kritušas. Pārējie foršie komandas dalībnieki ir ar brillēm. Labi vai slikti? Nu, tā kaut kā netīšām sanāca. Tā kā, bet spēks vienmēr ir komandā un tā pamatēze, ka investori vai naudas devēji skatās divām lietām. Biznesa mērogojumību, tad plašumu, tirgus potenciālu un uz komandu. Tās ir divas pamatlietas. Naudu nereci. Mēs arī zinām, ka dot cilvēkiem, pat varbūt nevis konkrētajai idejai, jo, kā arī Agnes minēja, sākotnējās idejas ļoti mēdz transformēties. Paldies!